Labvakar, OTV skatītāji, šajā 7. maija ceturtdienā. Kopā ar jums šovakar būšu es, Luīza Lapsa. Taču tagad sāksim ar ziņām īsumā. Ir noslēdzies mazākumtautību skolu skolēnu piedarības Latvijai pētījums, un pētījuma rezultāti ir visai interesanti. Runājot par piedarību Latvijai, mazākumtautību pārstāvi identificē sevi kā pretstatu otrai grupai, taču atpazīst sevi galvenokārt pēc dzimtās valodas. Vienotības sajūta ar latviešiem mazākumtautību skolēni izjūt kopīgos pasākumos, svētkos un sporta panākumos. Turklāt novērots, ka sadzīvisks atšķirības un kontaktu trūkumu uzsver galvenokārt Rīgas jaunieši. Mazākās pilsētās jaunieši ir daudz biežāk saskārušies ar otras etniskās grupas pārstāvjiem. Nākamnedēļ, 15. maijā, Rīgas domas sēžu zālē notiks starptautiska konference par darbu ar pusaudžiem un jauniešiem. Es esmu, vai tu mani dzirdi? Konferences mērķis ir pievērst sociālā tiesību izglītības jomā strādājošo speciālistu uzmanību jauniešu problēmām, sadzirdēt viņu vēlmes un vajadzības, rast risinājumus, kā palīdzēt izaugt. Dalībniekiem būs iespēja iepazīties ar jaunām, interesantām idejām un metodēm, diskutēt un meklēt risinājumus darbā ar jauniešiem. Ikvienam interesantam ir iespēja pieteikt dalību konferencei, un to izdarīt varat līdz 10. maijam. Ar bronzas un sudraba medaļām no 13. Eiropas Savienības dabas zinātņu olimpiādes mājās atgriežušās divas Latvijas skolēnu komandas. Skolēnu olimpiādē sacentās ar 48 komandām no 24 Eiropas Savienības valstīm, parādot savas zināšanas bioloģijā, ķīmijā un fizikā, spēja darboties praktiski un strādāt komandā. Olimpiāda notika Klagenfurtē, Austrijā, un tajā piedalījās jaunieši vecumā līdz 16 gadiem. Taču par priekšlikumu atjaunot SIA Rīgas satiksmi, pakalpojumu cenas 2014. Gada līmenī portālā manabalsts.lv parakstījies jau 4761 iedzīvotājs. Iniciatīvas iesniegšanai Saimā nepieciešam vismaz 10 000 parakstu, un idejas autori cer, ka vajadzīgais parakstu skaits būs, un iniciatīvu plāno iesniegt arī Rīgas domē. Taču tagad pievērsīsimies pirmajam sižetam. Mans kolēģis Toms Arkeits, kas jums skatītāji pastāstīs par Rīgas parku plānoto rekonstrukciju. Noteikti esat pamanījuši, ka vairākos Rīgas parkos un dārzos notiek būvdarbi. Tā kā vasara strauji tuvojas un laiks kļūst arvien siltāks, devāmies noskaidrot, kuri parki tad īsti tiek rekonstruēti un kad būvdarbi tiks pabeigti. Rīgas pilsētas attīstības departaments jau sākot ar pagājušo gadu aktīvi veic darbus trīs Rīgas parku teritorijā. Tas ir Mieradārs, Ziedoņdārs un Grīziņkalna parks. Jautājam arī, kas jauns mūs sagaida Rīgas parkos un dārzos pēc to rekonstrukcijas. Runājot par parku atjaunošanu, ir jāuzsver tas, ka pirmkārt šāda veida darbi, kāda pat laba notiek, tiek veikti Rīgā principā. Tas jau nav bijis veikts jau daudzus desmitus gadu. Un šo Eiropas Savienības līdzekļu apguves ietvaros ir bijusi iespēja revitalizēt degradētās teritorijas. Šeit mēs varam runāt par Mieradārzu, kur tiek principā izveidots Mieradārzā skateparks, jauns atpūtas un laika pavadīšanas iespēja teritorijā, kur tāda nebija līdz šim šajā dārzā. Tāpat tiek atjaunoti un veidoti no jauna bērnu rotaļu laukumi, principā visos parkos šajos. Tāpat arī Grīziņkalna parkā un arī Ziedoņdārzā tiek atjaunoti bradājumie baseini. Tātad šo bradājumo baseinu izmantošana principā tiek atjaunoti, jo pēdējos gados viņus šos baseinus nebija iespējams izmantot to funkcionālajiem mērķiem. Tāpat ir izveidoti arī divi suņu pastaigu un trenēšanās laukumi. Tā arī ir pilnībā tā kā jauna aktivitāte šajos parkos. Un lai gan zīme skaidri un gaiši norāda, ka parks ir slēgts, visos trīs parkos redzējām cilvēks, kas brīvi pastaigājas, kā tad īsti ir, vai šobrīd parku un dārzu teritorijā ir atļauts uzturēties.
Protams, gribu vēlreiz uzsvērt, ka dotajā brīdī parkos norit būvdarbi, un tas ir nepieciešams arī iedzīvotāju drošībai ievērot šīs te zīmes, ievērot norobežojošos elementus un parku teritorijās neatrasties. Paciešamies līdz jūnija mēnesim, un tad mēs varēsim parkus droši atvērt, un tad tie būs pieejami iedzīvotājiem ar visām tām aktivitātēm, kuras šajos parkos būs nodrošinātas, gan atjaunotas iepriekšējās soliņi, apgaismojums, kas jau tur bija, bet, protams, viņš būs pilnīgi citā kvalitātē, gan arī šīs te jaunās lietas, ko varēs ik viens novērtēt apmeklējot parkus. Arī mēs iesakām nedaudz paciesties un parkus apmeklēt tikai pēc būvdarbu pabeigšanas. Toms Rakeckis, Ants Muižarāja, OTV. Bet tagad par kultūras ziņām Latvijā. Otrdien, 12. maijā no 2013. Brīvprātības mājā Mūkstsalas ielā 72 notiks labdarības akcija, kuras laikā Rīgas sociālā dienesta Pārdaugavas rajona nodars teritoriālā centra Agenskalns 10 klientēm būs iespēja saņemt skaistumkopšanas, manikīra meistara, frizieru un vizāžista pakalpojumus. Sociālā darba nodars darbā ar ģimenēm un bērniem sociālās darbnieces uzrunāja sievietes ar bērniem, kas nonākuši materiālās grūtībās, cietušas no vardarbības, vienas audzina bērnus, kā arī māmiņas, kuras audzina bērnus ar īpašām vajadzībām. Šīs labdarības akcijas mērķis ir veicināt sieviešu pozitīvu pašvērtējumu un spēku turpmākai sociālo problēmu risināšanai un grūtību pārvarēšanai. Latvijas Nacionālās bibliotekas atbalsta biedrība izdevus grāmatu par Latvijas Nacionālās bibliotekas ēku. Latvijas Nacionālā biblioteka – arhitekts Gunārs Birkarts. Grāmatu veido līdz šim neapkopots vizuālais un vēstures faktu materiāls, kas aptver 96 gadus. Tas ir stāsts par Latvijas Nacionālo biblioteku, kurš sākās ar bibliotekas dibināšanu 1919. Gadā un atspoguļo gaismas pils tapšanas ceļu. No idejas līdz pilnīgi gatavai, iekārtotai un apdzīvotai ēkai, vēsta grāmatas izdevēji. Izdevumu veidojuši arhitekts Jānis Drīpe un fotogrāfs Indriķis Stūrmanis. Līdz lielajiem vasaras mūzikas festivāliem vēl nedaudz jāpagaida. Tomēr sākot ar māju, trešdienās no 2019. Spīķeru kvartālā visas vasaras garumā norisināsies 18 brīvdabas koncertu sērija. Atklāšanas pasākumā 13. maijā Spīķeru kvartālā uzstāsies Denis Paškevičs un Funk Therapy, MC Ryan Bullet Perry un DJ Dubra. Koncerti katram būs kā krāšņi un īpaši muzikāli piedzīvojumi, jo mākslinieku uzstāšanās būs speciāls pīķers skatuvē veidot un iepriekš citur nedzirdēta, iekļaujot gan vēl nebiežu sadarbības, gan pirmatskuņojums, gan īpašas koncertu programmas stāsta koncertu organizatori. Toties mana kolēģa Madara šodien devās noskaidrot, kādas izmaiņas plānotas velobraucējiem. Pirms kāda laika ceļu satiksmes drošības direkcija nāca klajā ar jaunu ceļu satiksmes noteikumu projektu saistībā ar velobraucēju pārvietošanos, nosakot tiem pēc iespējas vairāk izmantot pieejamo velo infrastruktūru un iekļauties pilsētas satiksmes plūsmā brauktuves daļā, ietves maksimāli atvēlot gājēju izmantošanai. Neskatoties uz to, ka noteikumi, lai arī vēl nav stājušies spēkā un ir tikai izskatīšanas stadijā, radījuši salīdzinoši plašu rezonansu mediju un sociālo tīklu vidē, izraisot karstas diskusijas sabiedrībā. Vēlējāmies noskaidrot, ko paredz jaunais ceļu satiksmes noteikumu projekts. Šie noteikumi paredz, ka primāri velospēdām jābrauc pa viņu paredzēto velo infrastruktūru, bet nu, mēs zinām, velospēdisti ir dažādi, ir sportisti, ir velo kurjeri un ir tādi, kas izbrauc tikai brīvdienās. Tādēļ vietās, kur nav šīta velo infrastruktūra, ir paredzēts, ka velospēdists pats var noteikt, kur viņš jūtās visdrošāk. Tie, kas labi brauk, var braukt pa brauktuvi un iesakām braukt pa brauktuvi, jo tur ir drošāk, jo velospēdis tomēr ir transporta līdzeklis, bet tomēr, ja tur ir intensīva satiksme vai slikt ceļš vai vēl kādi iemesli vai cilvēks nejūtās tik droši, viņš noteikti var braukt, turpināt braukt arī pa ietvi. Bet šeit jāņem vērā tas, ka nu, gājējs uz ietves tomēr ir karalis. Un gājējs drīkst gan apstāties uz ietves, gan pagriezties, gan arī ar sunīti iet pastaigāties. Tā kā tas ir jāņem vērā, ja mēs braucam pa ietvi, tad noteikti netraucējot gājējs. Bet nu, vienīgais tas, ka tagad arī tiešām ļaujam velospēdistiem vairāk
izvērtēt savas spējas un atrast sev drošāko vietu uz ceļa. Kā informēja CSDD pārstāvis Jānis Aizpors, velobraucēju izraisīto ceļu satiksmes negadījumu skaits, kas reģistrēta valsts policijā, pēdējos 5 gadus esot dubultojies. 2014. Gadā bijuši 72 negadījumi, kad sadursmēs starp velobraucējiem un gājējiem bijusi nepieciešama mediķu palīdzība. Statistikas dati par šādiem negadījumiem pamudinājuši atbildīgās iestādes domāt par nepieciešamām izmaiņām noteikumos, lai virzītu velobraucējus uz brauktuvēm, jo velosipēds klasificējums kā transporta līdzeklis, kuram, piedaloties satiksmē, ir jāatrodas tam atbilstošā vietā. Šogad bija sadarbība ar velo patruļām, kas veica šīs te pārbaudes uz ceļiem, netik daudz sodīja, kā vienkārši ar velosipēdiem aprunājās un aizrādīja, ja nepareizi brauc. Izrādījās, ka 30% nav nekāda dokumenta, ne tikai velo, bet arī autotiesības. Un, kad mēs izveidājām šo eksāmenu pieņemšanas punktu, bija ļoti liela atsaucība. Tiekoties ar Latvijas riteņbraucēju apvienības valdes priekšsēdētāju Viesturu Silinieku jautājām, vai Rīga ir gatava velobraucējiem? Rīga ir plānot zirgiem, jo 800. Gadu beigas, 900. Sākums, kad mēs varam redzēt Rīgas centra ēkas, kuras tad pirms 100 gadiem bija būvētas, nu jau 120. Tieši tā, lai var izbraukt ar zirgu, piebraukt ar zirgu, apgriezties ar zirgu un arī tādiem ātrumiem. Un tuvākais zirga ātrumam ir velosipēds, nevis mašīna. Tas, kas šobrīd visvairāk neapmierina riteņbraucējus noteikumu kontekstā, ir tas, ka no vienas puses tas mērķis un filozofija, kurai es piekrītu, ka velosipēdu pa ieti braukt nevajag, ja mēģinam dabūt no gājējiem nost riteņbraucējus. Ar otru roku riteņbraucēji tiek uzdzīti, apzināti uz ietves. Un te es gribu salīdzināt, ka kopīgais gājēju velosipēdu ceļš ir tas pats, kas baseinā ielaist peldētājs un airētājs. Nu, viņi ir kopā, neko nevar izdarīt. Vai tas pats, kas censties nodalīt peldbaseinu divās daļās, viena daļa čurātājiem, otrā nečurātājiem. Nu, tas ir nereāli. Un tāpēc tad ņemam nos no ietvēm vai nē? Vai ņemam nos no cilvēkiem, no gājiem vai nē? Un ja mēs paskatāmies visā Latvijā, pilnīgi visā Latvijā, gājēju un velosipēdu ceļi pārsvarā beidzās ar ietvi. Tas nozīmē, ka tos 10, 15, 20 metrus, kur viņš beidzās ar ietvi, riteņbraucējs brauks par ietvi. Un gājējs tajā brīdī teiks, paga, tu te nedrīkst braukt. Un jau šobrīd ir dzirdami konflikti, ka pat gājēji pat nogrūž riteņbraucējs uz brauktuves. Kaut vai notiekumi vēl nav stājušies spēkā. Un tas nozīmē, ka jau sākās šīs negatīvās attiecības, konflikti starp gājējiem un riteņbraucējiem, un kāpēc? Tāpēc ir slikta infrastruktūra. Tad apstākļi, kas ir radīti riteņbraucējiem, viņi neatbilst riteņbraucēju interesēm un vēlmēm. Un arī gājēji izrādās, jo gājiem ar tas nepatīk. Un kamēr nebūs laba infrastruktūra, visā Latvijā tikmēr noteikumus varam rakstīt kādus gribam, viņus neievēros. Centāmies noskaidrot arī sabiedrības viedokli par gājēju, velobraucēju un autobraucēju savstarpējo kultūru, piedaloties ceļu satiksmē. Man velobraucēju netraucēja, viņi mierīgi, viņi negārši visiem visu, tad viss kārtībā. Manuprāt, ar gājējiem viņas ir diezgan labas, bet ar autobraucējiem viņas nav pārāk labas, jo autobraucēji diezgan bieži ienīst velobraucējus. Kādēļ tā ir? Nu, pieņemsim tās velobraucēju joslas, kas tika uztaisītas nesen, cik tu nesen pirms kāda. Nu, viņas ir diezgan traucēt autobraucējiem. Varbūt problēmas ir vairākas, bet viens, kas man citreiz uzkrīt, ir tie veloceliņi vai tās joslas, kas viņas ir, un tad viņas pēkšņi pazūd. Un tu tā kā seko viņām, pēkšņi nesi nekur, un tu nezin, kā, kur tad lai tur vērtāk izbrauc. Kur velobraucējiem vispār vajag atrasties, pārvietojoties pa pilsētu? Uz ietves, uz brauktuves, kā jums šķiet? Ja ietve ir brīva un nav cilvēku, tad pa ietvi, protams. Bet ja ietve ir cilvēku, tad pa ielu. Nu jā, man liekas tāpat, bet arī var arī ceļu malā. Un pavisam stūrīt, tas man liekas nav nemaz tik traki. Skaidrs, ka šobrīd esam pārmaiņu laikā. Kā visiem satiksmē iesaistītajiem savā starpā sadzīvot? Man liekas, vienīgais un galvenais ir mīlēt sevi un citus un cienīt sevi un citus. Un tad, man liekas, neatkarīgi, vai mēs esam gājējis, velosipēdists, autobraucējis, es domāju, tad viss būs kārtībā. Jāms cenšos iejusties cits kurpēs, un tāpēc aicinātu visus riteņbraucējus mēģināt nokārtot autovadītāju tiesības un pabraukt ar mašīnu. Autovadītājiem ieteiktu nevis svētdienā izbraukt ar riteni pa mežu taciņu, bet pabraukt pa pilsētu un arī darbdienā. Un tas arī būs tas, kas uzlabos attiecības. Tad tu sapratīsi viens otru labāk, un man liekas, tas pats galvenais. Un tad arī nebūs konflikti, jo tu sapratīsi, kāpēc cilvēks tā dara. Kaut vai viņš varbūt kaut ko pārkāpj, neapzināti, bet tev būs skaidrs, kāpēc viņš tā dara.
cienīsim viens otru, ievērosim noteikumus, un tad jau ikvienam būs vieta satiksmes plūsmā, dodoties savās ikdienas gaitās ar jebkāda veida transporta līdzekli. Madara Ērgle, Ance Muižarāja, Emīls Spulve, OTV. Un visbeidzot par kultūras ziņām ārzemēs. Britu zinātnieki atklājuši, ka popmūzikā no 1960. Gadam līdz 2010. Esot notikuši trīs revolūcijas. Londonas Karalienes Mērijas universitātes un Londonas Impērijas koledžu zinātnieki analizēja 17 000 dziesmu, kas iekļuvuši ASV Billboard Hot 100 mūzikas topā. Viņi pētīja, kā gadu gaitā izmainījies populārās mūzikas skanējums. Atklājās, ka 50 gadu laikā trīs reizes radikāli izmainījies popmūzikas virziens. 1964. Gadā ienesot rokmūzikas skanējumu, 1983. Gadā izmantojot tehnoloģijas un sintezātors, un 1991. Gadā, kad populārs kļuva reps un hip-hops, kas atzīts par vislielāko revolūciju. Taču otrdien Ņujorkā par 66,3 miljoniem ASV dolāru jeb 59,6 miljoniem eiro tika izsolīta nīderlandiešu gleznotāja Vincenta van Goga glezna. Tā ir lielākā par van Goga darbu samaksātā cena kopš 1998. Gada. Gleznā Alikampa salē attēlot rudens ainava. Pirms izsols tika prognozēts, ka tā tiks pārdot tikai par 40 miljoniem dolāru, jeb 36 miljoniem eiro. Taču piecu izsols dalībnieku starpā izcēlās saspringtu vairāk solīšanu. Un tieši ar šo izsoli iesākās mākslas izsoļa sezona Ņujorkā. Izrādās, ka droni kļūst aizvien populārāki gan sporta mīļotāji, gan tiesībsargu vidū. Dažādas pielietojumas tiem atraduši arī fotogrāfi, kartogrāfi un pat lauksaimnieki. Ielu mākslinieks Katsu ar savu pēdējo darbu norāda, ka vēl daudz droni iespējas nemaz nav apjaustas. Ņujorkas grafitī mākslinieks ir pirmais zināmais cilvēks, kurš droni izmantojas vandālisma akta veikšanai. Katsu ar droni, kurš aprīkots ar krāsu baloniņu, izsjāpāja Calvin Klein plakātu. Viņš jau iepriekš guvis atpazīstamību vandālismu izmantojot kā mākslas izteiksmes līdzekli. Līdz šim jau droni izmantot dažādu privātumu robežu pārkāpšanai. Piemēram, tos izmantojuši paparaci fotogrāfi, lai iegūtu ekskluzīvas slavenību fotogrāfijas. Tāpat ar droniem tiek pārvadāts dažādas aizliegtas vielas un preces, neradot aizdomas par paša bezpilota lidaprāta vadītāja identitāti. Tagad tuvojas māmiņu diena. Šodien studijā esmu uzaicinājusi savu māmu Ilzi, kura pēdējo gadu laikā īpašu uzmanību pievēršas veselīgam uzturam, par kuru, manuprāt, būtu jādzird ikvienam. Čau, mamu! Sveika, prieks tevi te redzēt! Tad kāda ir tava prāt mūsdienu situācija veselības jomā? Es noteikti savu viedokli paudīšu no mana subjektīvā skatījuma, jo nejūtos eksperts veselības jomā, tomēr mans viedoklis ir balstīts uz dažādu informāciju, ko esmu pati atradusi pētījusi, kā arī piedalījusies dažādās apmācībās, ne tikai Latvijā, bet arī jau ārzemēs. Un kas tavuprāt ir lielākā problēma, kas ir mainījies mūsu uzturā? Es domāju tas, ka kopumā pamat problēma ir tas, ka mūsu uzturs ir tukšs un nepilnvērtīgs. Tas, ka mēs ieejam veikalā un uzskatām, ka mēs sapērkamies daudz zaļums un dažādas citas produktas, nenozīmē, ka mēs veselīgi ēdam, jo produktu pārsvarā veikalu piedāvājumā ir ražot rūpnieciski, tie ir zaudējuši savu uzturvērtību. Tā piemēram, zinām, ka gaļas produkti ir pārsvarā šie maidzīvnieki audzēti fermās, savukārt, teiksim, dārzeņi un kaut kādi garšaugi un tā tālāk, bieži vien viņi nav redzējuši pat augsni. Un pēdējos, varētu teikt, šo 15 gadu laikā, sākot ar 2000. Gadu, ir liels dažādu slimību, teiksim, tāds uzliesmojums. Tas ir pilnīgi normāli, ka katram, ja no otriem, tad varbūt piektajam bērnam ir astma vai alerģija, savu speciālu ēdienkartu, piemēram, bērndārzā. Kāpēc tas notiek? Pamats ir vecāki, jo, teiksim, mūsu veselības stāvoklis ir
nav tā, ka uzreiz, ja cilvēks saka, ka viņš nejūt nekādas veselības traucējumus, kad viņš ir vesels. Jo slimība cilvēkā iepirnās daudz, daudz agrāk, vairākus gadus iepriekš, un tad, kad izliec tas slimības simptoms ārā, tad jau ir krietni pavēlu, jo tad ir jāsāk jau pievērst nopietnu uzmanību un jāsāk meklēt šis te cēlons, kādēļ slimība ir radusies. Un par bērniem runājot, jā, bērni to manto no vecākiem. Bērnu stāvoklis, diemžēl, salīdzinot ar to, kāds tas bija pirms dažiem desmitiem gadu, ir krietni sliktāks veselības jomā. Bet tad varbūt sīkāk, kāpēc agrāk šādu tieši veselības problēmu nebija? Tas balstās uz šo te pārtiku, kā jau es sākumā minēju, tā nav pilnvērtīga. Vēl es uzskatu, ka 80% tā ir pārtikas ietekme. Pārējais ir balstīts uz mazkustīgumu, jo cilvēki mūsdienās krietni mazāk nodarbojas ar fiziskiem darbiem vai treniņiem vai sportu. Ļoti liels faktors ir stress, jo mūsdienās ir ļoti pieaudzis teiksim, dažādu uztraukumu kreņķu skaits cilvēkiem. Un ceturtais būtiskais faktors ir vide, apkārtējā vide. Nu, tur mums ir ļoti, ļoti grūti pašiem ietekmēt to, ko mēs ieelpojam un kāds gaiss nonāk līdz mums un ūdens un tam līdzīgi. Es domāju, ka mūsu senči, ja mēs tā pavisam par vēsturi runājam, nemaz nezināja tādas slimības, kas mums ir mūsdienās. Un ja kāds, teiksim, tā nomira ar infarktu, tas visiem bija kaut kas jauns un avīzēs par to rakstīt. Tagad tā ir pilnīgi ikdiena. Tu zini, kad es esmu pētījis mūsu dzimtes koku. Un tad, kad es skatījos šīs te baznīcas grāmatas ierakstus, kāda ir bijuši nāves cēloņi cilvēkiem tajos laikos, pārsvarā tie bija. Izteikti bija kaut kādas infekcijas slimības, bija nelaimes gadījumi, noslīkšanas, ugunsgrēki, kur varēja redzēt, ka vesels ģimenes ir aizgājuši bojā, piemēram, un bija traumas, kaut kādas zarnu samešanās, kas parasti var būt no kaut kāda liela fizisku smaguma veikšanas, bet jā, šādas te slimības, kādas ir mūsdienās, šīs te astmas, alerģijas, cukuru diabēti, locītavu kaitas un, protams, infarkti, insulti un vēl dažādas tādas toreiz praktiski nebija. Un kā ir ar farmāciju? Vai tiešām ir reāli ar medikamentiem izārstēt šīs slimības? Nevar visu izārstēt ar medikamentiem. Kā jau minēju, tad, kad ir izlietas ārā simptomas, tās jau ir kaut kādas sekas slimībai un bieži vien. Tā slimība ir iepirinājusies kaut kur citur un simptoms izlietas ir ārā citur. Un mūsu medicīnā mēģina ar medikamentu palīdzību dzēst šos te simptomus. Reizēm tas izdodas, bet ļoti bieži netiek atrasts slimības cēlonis jeb iemesls. Un es zinu arī to, ka tu esi daudz apgūs informāciju par omega 6 un omega 3 nepiesātinātajiem taukskābēm. Varbūt var padalīties sīkāk ar pieredzi. Jā. Par šo tēmu es sāku interesēties apmēram 3 gadus atpakaļ. Protams, mēs visi esam kaut ko dzirdējuši par omega 3 un kaut ko par zivju eļu, bet tas tā garām slīdot daudziem ir un skaidrība nav. Ja piemin omega 3, tad labākajā gadījumā cilvēki var pateikt, ka tā ir, jā, ka tā ir zivju eļa. Tomēr vairāk papētot un tagad arī vairāk satiekoties ar cilvēkiem, ir jūtams progress par šiem 3 gadiem, kad cilvēki sāk arī interesēties vairāk par veselīgu uzturu un izprot šo te balanses nozīmes starp omega 6 un omega 3 nepiesātinātām taukskābēm. Jo tās ir taukskābes, kas neviena ne otru no tām nav slikta, viņas abas ir vienlīdz labas, un ģenētiski cilvēks ir iekārtots tā, ka šīm taukskābēm organismā vajadzētu būt attiecībā viens pret viens, tātad tik daudz, cik ir omega 6, tik vajadzētu būt omega 3. Un šīs taukskābes mūsu organismu neražojam, nesintizē, mēs tās uzņemam tikai ar pārtiku. Un kā jau teicu, tā kā pārtika ir krietni mainījusies pēdējos gadu desmitos, tad šobrīd cilvēku organismā vērojams ļoti liels omega 6 daudzums. Un ja vēl 1960. Gadā šis te daudzums omega 6 pret omega 3 bija 4 pret 1, tad šobrīd Latvijā, Eiropā vidēji rādītājs ir 12 līdz 15 pret 1. Nerunāsim par Ameriku, kuru tas rādītājs ir sākot no 25 pret 1.
ko tas nozīmē, ko šis te balanss cilvēkam dod. Jā, vēl es gribu atzīmēt to, ka tas, ko Eiropas uztura speciālisti ir noteikuši, nepārsniegt proporciju 5 pret 1. Un, jo sākot no 6-7 pret 1 cilvēku organismā pamazām sāk veidoties tā saucamie dzīves stila, dzīves veida iekaisumi jeb slimības. Un mēs zinām, ka viss mūsu organisms sastāv no miljārdiem šūnu, un katrai šūnai ir apvāks jeb membrāna. Tad, kad ir disbalanss starp šo omega 6 un omega 3 taukskābēm, šīta membrāna kļūst cieta un neelastīga. Un mēs varam uzņemt veselīgu pārtiku vai tāpat būtu bioeko pārtiku. Mēs varam lietot vitamīnus, minerālu vielas papildus savā uzturā. Šīta cietā membrāna, nu, teiksim, kā tenis bumbiņa atsita šo vērtīgo un neļauj tam ieplūst iekšā šūnā. 80% mēs no organizma vienkārši izskalojam ārā. Un savukārt tās nevajadzīgās uzturvielas, kas ir šūnā, atkritumvielas, netiek ārā. Nu, pamazām sākumā cilvēks nejūt nekādas sūdzības, kā jau es arī pieminēju, bet pakāpeniski cilvēku organismā sāk veidoties šie te dzīves veida iekaisumi jeb saslimšanas, un katram cilvēkam viņi var izpausties viņu vājos punktos. Kāds sāk sūdzēties, vai viņam parādās astma, kādam alerģija, kādam ir dažādas ādas skaits, psoriāze, dermatīta, ekzēma, citam ir sirds asinsvads sistēmas problēmas, citam cukurdiabēts, citam problēmas ar locītavām, ar kauliem. Nu, tas ir ļoti izplatītas slimības, kas šobrīd mums ir. Un 20. Gadsimta pirmā pusē, kā teicu jau, un vēl senāk, tās vairāk bija infekcijas slimības un traumas. Bet vai ir iespējams noteikt šo te balansu vai disbalansu starp šīm divām taukskābēm? Jā, šobrīd zinātni jau ir tik tālu tikus, kad ir iespējams noteikt ne tikai šo proporciju starp omega 6 un omega 3, ir iespējams noteikt šo te membrānas caurlaidību, tātad šūnu membrānas elastīguma caurlaidība. Ir iespējams noteikt vēl dažādus rādītājus, jā. Un ko tu ieteiktu visiem, kuriem tomēr rūp sava un savu tuvinieku veselību? Es ieteiktu turēt acis ausis vaļā un neusticēties akli mediķiem, visu cieņu cilvēkiem, kas strādā Latvijas medicīnā. Es pati kaut kad sen arī esmu šajā jomā bijusi, zinu, ko tas nozīmē. Bet arī mediķi ir tikai cilvēki, un kaut mums būtu vairāk tādu mediķis, ko es saucu par progresīviem mediķiem, kas saprot, ka mēs cilvēkam varam palīdzēt uzlabot veselību ne tikai ar medikamentiem, izrakstot kārtējās recepts, bet arī mainot viņu dzīvesveidu, mainot uzturu, un kaut mums būtu vairāk mediķi, kas balstītos uz šīm lietām. Jā, es arī esmu dzirdējis daudz un dažādas lekcijas tieši par, teiksim, tā šo tēmu un dzirdot to, kas pēc 50 gadiem notiks, piemēram, tieši cilvēkiem, ja viņi neko nemainīs savā uzturā un pārtikā, teiksim, tā palielināsies tātad vēža risks, dažādas sirdslimības un tā tālāk. Tāpēc paldies, ka atnāci pie manas ciemos un padalījies ar savu iegūto pieredzi un informāciju. Paldies tev, ka uzaicināji. Bija prieks pabūt tavā darbvietā. Un tad arī no jums skatītājs šovakar atvados. Taču rītdien mēs tiksimies 5:00, jo pēc tam sekos hokejs. Atā!